Labdien, pavisam citu tēmu. Organiskās vielas, humus vielas. Tas, kas ir humus vielas, jūs variet pašlaik paskatīties ārā pa logu. Tās ir vielas, kas nosaka augstnes tumšu brūno melno krāsu. Humus vielas ir noturīga savienojuma, tās ir vairāku veidu. Un humus vielas ir atrodamas gan augstnē, kūdrā, gan arī citās vidēs. Un nedaudz iebaidīšanai tāda izstās humus vielu formula, bet formula pēc būtības nozīmē to, kādas tad ir humus vielu funkcijas, īpašības. Un tās ir ļoti dažādas. Tā ir ne tikai auglības ietekmēšana, augsne, ja ir tumšāk, nu tā tad mēs pēc mūsu izpratnes tā tradicionāli ir auglīgāk. Bet šis pats produkts ir atrodams, un tas tiek izmantots, piemēram, medicīnā, tādā austrumu ārstniecības līdzeklī, kā mumija. Un šīs īpašības var tikt saistītas gan ar spējām saistīt smagos metālus, gan ar miedarbību ar augu barības vielām, gan arī ar citām funkcijām vidē. Un šīs humus vielu īpašības, to struktūra nodrošina, nosaka humus vielu izmantošanas potenciālu. Un humus vielas tradicionāli var tikt izmantotas lauksaimniecībā. Humus vielu avoti var būt ļoti dažādi. Tās var būt akmeņogles, zemes kvalitātes akmeņogles, kūdra, augsne, bet arī citas vidas. Un humus vielu izmantošanas potenciāli nosaka arī humus vielas spēju saistīt vidi piesārņojošās vielas detoksifikāciju. Mūsu sadarbības partneri, arī pētījuma pasūtītāji, līdz šim ir bijuši, lielākie ir bijuši divi. Pašlaik tas ir firma Vapo, tā ir Soma firma, kuras gada apgrozījums ir ap 500 miljārdu eiro. Un pirms vairāk kā 10 gadiem mēs sadarbojamies ar firmu, un joprojām sadarbojamies ar firmu Green OK, kura ir izstrādājuši un pašlaik patstāvīgi izstrādā tirgu piedāvājumā vairāk kā 20 humus vielu saturošu produktu, bet tātad sākts tika ar vienu. Un kāda tad ir šī virzība no laboratorijas, produktu izpētes līdz ražošanai? Pirmkārt, tas, ko mēs darījām, bija šī kūdra sastāva izpēte. Tas, kas tad kūdru veido, kādi ir šie bioloģiskie prekursori, sfagni, kā tie ir nomainījušies, kuri kūdras slāņi ir ar augstāko humus vielu iznākumu, attiecīgi tātad humus vielas veidojošo savienojumu proporcijas. Tas tik turpināts ar izdalīšanas procesu, tātad šeit jūs variet redzēt, kādas izskatās šīs humus vielas, tad ja tās ir izdalītas no attiecīgās vides. Tālāk tas tik turpināts ar, noteiksim tā, varbūt ražošanas tehnoloģiju pamata izstrādi, un pirmkārt orientējoties uz intensīvas ekstrakcijas metodēm. Un tā metode, kas ir pamatā rekomendējama, kas arī tiek rekomendēta ražošanai, ir kavitācija, tātad augsts intensitātes šķīduma samaisīšana, radot hidrodinamisko triecienu uz daļiņām. Un ja mēs palūkosimies uz izdalīšanas metodēm, tad konvencionālā, tradicionālā ekstrakcija nodrošina aptuveni 20-30 reižu mazāk iznākumu nekā tās intensīvās ekstrakcijas metodes, kuras tad būtu ieteicamas ražošanai. Un nākošais izpētes līmenis, protams, bija šie pārējie ekstrakcijas apstākļi. Ekstrahents, procesa kinētikas izpēte, tas ir tas, kas ir zinātnes uzdevums, bet kas galgalā noved pie produkta ražošanas. Un, piemēram, ilustrācija, ko nozīmē intensīvas ekstrakcijas metodes. Ja šeit mēs varam redzēt kūdri šķietu daļiņas, sfagni, tad šīs intensīvās ekstrakcijas rezultātā mēs iegūstam pilnīgi sagrautu masu. Un šis produkts, tirgu izvietojamais produkts, ir tā saucamais kūdras nektārs. Protams, laboratorijā tika nodrošināta ar iegūto produktu raksturojums, analītiskais raksturojums, spektroskopiskās metodes, pielietojot elementu sastāva analīzes metodes un citas. Ļoti būtisks izpētes posms bija šī iegūtā produkta efektivitātes izpēte. Piemēram, šeit jūs variet redzēt, kāda ir šo humus vielu produktu, preparātu, ietekme. Ļoti vienkāršos testos, ārstniecības kliņģerītes un guļķu sēklu dīkšanas testi. Kā arī citi risinājumi, piemēram, humus vielu izmantošanas iespēju izpēt koksnes konservēšanai. Konkrētajā gadījumā vai šie humus vielu preparāti ir izmantojami, piemēram, koksnes iekrāsošanā, un vai tie var nodrošināt, pasargāt koksni no ļoti agresīvas koka sabrukšanu, izsaucoši sēnītes.
Un mums ir izveidota arī kapacitāte, lai mēs paši varētu uzražot kaut kādu šo humusvielu daudzumu, gan tālākā izpētei, gan arī testiem, gan, protams, arī kā demonstrējumu produktus ražotājiem. Šīs īpašības, humusvielu īpašības, ir tas faktors, kas nodrošina izmantošanas iespējas. Un dominējoši, protams, tā ir lauksaimniecība. Tātad humusvielas var būt galvenais sastāvs barības vielas saturošām kompozīcijām. Tie var būt produktu izmantošanai hidroponikā, mikroelementu saturošas kompozīcijas, auga piebarošanai, augšanas stimulatori, auga aizsardzības līdzekļi. Bet šīs pielietošanas jomas var aptvert arī tādas kā kosmētika, biomedicīna, arī veterinārija. Vienlaikus ļoti būtiska problēma, ja mēs runājam par jebkuru produktu, gan drīz vai jebkuru produktu, kas tiek izstrādāts, ir tas, ka pasaulē pastāv konkurence. Tas ir no vienas puses parāda šo produktu ļoti plašo izmantošanas potenciālu, bet mūsdienās ir vairāk kā 300 firmas, kas ražo analogus produktus, un šiem ražošanas apjomiem ir ļoti izteikta tendence patstāvīgi pieaugt. Un līdz ar to šis jautājums, izaicinājums ražotājam, kas tad ir tas, ko tad var piedāvāt? Šī ir tikai pirmā lapa ar firmu logo no Savienotajās valstīs esošās humusvielu ražotāju asociācijas. Tātad šeit gan humusvielu pētnieku asociācija, gan arī humusvielu ražotāju asociācijas informācija. Un vēlreiz šie produkti, kas tiek ražoti, dominējoši ir lauksaimniecībā, bet arī šīs citas jomas, kā jūs varat redzēt, ir pietiekoši būtiskas un aktuālas. Un pavērsienu humusvielu lietošanā varētu radīt pagājušā gada beigās Amerikas Savienotajās valstīs senātā iesniegtais priekšlikums humusvielas definēt kā biostimulantu, kas var ļoti būtiski izmainīt šī produkta atraktivitāti tirgū un līdz ar to arī attiecīgi pieprasījumu tirgū. Bet šis izaicinājums humusvielu ražošanas apjomi jau pašlaik ir lieli, un līdz ar to par galveno kļūst jautājums, kāda ir šī produkta kvalitāte? Ir tāds jēdziens kā autentifikācija un izsekojamība. Un šī problēma ļoti lielā mērā ir saistīta ar to, ka no ļoti daudzajām humusvielu ražošanas firmām un arī šiem ražošanas apjomiem galvenais ražošanas sektors ir Ķīna. Ķīnā notiek intensīva humusvielu pētniecība. Mans referāts Taijuanas pilsētā, institūtā, kas darbojas ar humusvielu pētniecību. Ražošanas apjoms ir 100 tūkstoši tonnu, bet šī izejviela ir dēdējušas ogles. Tikai vienā Ķīnas Shaanxi provincē šo dēdējušo ogļu, kas pēc būtības ir atkrituma produkts, produkts bez cita izmantojuma, šīs apjoms sastāda 80 miljārdi tonnu. Un, protams, citās vietās arī šie daudzumi ir milzīgi. Bet tas ir kaut kas pavisam cits nekā tie no kūdras izdalītie produkti, kurus pretendē ražot, kurus vēlas ražot Somijas, Latvijas ražotāji. Tāds ir šis ražošanas process, ekstrakcija. Tāds izskatās galvenais ražotājs spēks firmā, ar kuru man bija iespēja iepazīties. Bet šie produkti, protams, tiek pārdoti diezgan plaši, tajā skaitā arī Eiropas Savienībā, un no katrā gadījumā tie ir komercspējīgi. Un līdz ar to, protams, šis izaicinājums mūsu ražotājiem ir, šī ir ražotne firmā Green OK Latvijā. Tā varbūt nav augsta advancēta pasaules līmeņa ražošana, bet katrā gadījumā tas ir kaut kas diezgan būtiski atšķirīgs no tā, ko var nodrošināt ražotājs Ķīnā. Un līdz ar to, pēc tam, kad izpēte ir veikta, kad ir sagatavota priekšlikuma ražošana nodota, ko tad vēl zinātnieki var veikt? Un šis būtiskais jautājums šajā specifiskajā gadījumā ir tas, kā mēs varam parādīt, kādas ir priekšrocības un kā mēs varam nodrošināt produkta autentifikāciju. Pierādīt, ka šis produkts ir kaut kas pavisam cits.
Un, piemēram, diagrammu, kas parāda izmantojot elementu sastāvu analīzi. Elementu sastāvu analīze ir pietiekoši lēta, kurā sektorā tad ir šīs kūdras humusvielas un kas ir tad šis no akmiņogļiem iegūtais produkts. Un arī Latvijas tirgu ar no kūdras ražotām humusvielām konkurē Krievijā no ogles iegūts preparāts. Tātad tas ir instruments, kā ražotājiem demonstrēt sevi, kā pozicionēt sevi tirgu, un kā to saistīt ar produktu kvalitāti. Cits risinājums – stabilo izotopu analīze. Konkrētajā gadījumā tās ir skābekļa izotopa 18 un skābekļa izotopa 16 attiecības, kur mēs varam redzēt sektoru attiecības, kuras ir raksturīgas akmiņogļu humusvielām, no komposta, no augsnes izdalītām humusvielām un kūdras humusvielām. Arī instruments produkta autentifikācijai. Un nākošais, protams, spektrālās metodes. Oglekļa 13, kodolmagnētiskās rezonanses spektrometrija, kas ir ļoti būtiska atšķirība atkarībā no tā, kāda ir, tātad, kāds ir šīs izējas savienojums no literatūras un kāda ir šo Latvijā iegūto preparātu spektri, kas vienlaiks parāda arī to ķīmisko sastāvu, piemēram, tātad oglihidrātu daudzumu, un līdz ar to arī iespēju darboties kā barības vielām augsnē, iespēju nodrošināt šīs funkcionālās īpašības. Un, protams, tas, kā mēs turpinām sadarboties ar ražotājiem, ir sabiedrības informēšana. Šī gada konference ar lauksaimniekiem, kurā, nu, tātad tajā skaitā arī es, stāstīju par to, kādi ir šie produkti, kāds ir to izmantošanas iespējas. Un arī, ja mēs runājam par starptautisko sadarbību, tad nozīmīgs posms būs humusvielu konference, kas notiks Latvijas universitātē šī gada no 5. Līdz 7. Jūnijam. Tātad tie ir tie soļi, tās stadijas, kā no laboratorijas pētījuma produktu izpētes, konkrētais produkts ir nonācis ražošanā Latvijā un notiek tā attīstība, izstrādājot produktus priekš ražošanas Somijā. Paldies! Paldies profesoram Kļaviņam. Ļoti interesanti, jo es arī pats esmu saskāries, man liekas, vismaz ar diviem saviem draugiem paziņām, kas ir pēkšņi metušies pirms pāris gadiem šajā humusvielu ražošanas mēģināšanā, staigājot pa semināriem un ierīkojot kaut kādas ražotnes savā mājā. Droši vien, ka es pastāstīšu, ka tas ir daudz sarežģītāk. Un es domāju, ka arī stāsts par Ķīnu un ogļu šo produktu varbūt mudina mums padomāt, ka varbūt arī mums ir kādas nu, citur neizmantojamas vielas, varbūt kā piemēram asfalts, kas stāv uz ielām, ja? Varbūt vērts viņu nogriezt un taisīt humus vielas. Tomēr būtu vairāk liederības. Bet katrā gadījumā šis ir ļoti interesants piemērs, kā pētniecība un nu, var parādīt ceļu jaunām biznesa iespējām. Varbūt kādi jautājumi profesoram Kļaviņam? Visi apsver domu laikam, kā varētu darboties. Tad paldies, profesor. Paldies.